Re, viss ēters ir te! Sakot, ka vienkārši jāsāk mācīties, izglītības un zinātnes ministre plāno no nākamā gada celt centralizēto eksāmenu līmeni, kāds jāsasniedz, lai nokārtotu valsts pārbaudes darbus. Ņemot vērā pērn ieilgušās attālinātās mācības un Covid nenoteiktības laika pieredzes skolās, rodas jautājums, vai šis ir īstais brīdis, kad to darīt. Skolānu vecāku, skolu vadības un amatpersonu viedokļus uzklausīja Vita Anstrate. Covida pandēmijas laikā 12. Klašu skolēnu eksāmeni pēdējos divos gados bijuši īsāki nekā ierasts, taču satura grūtības pakāpe tāpēc nav mainīta. Un arī šogad, lai gan ir bažas par robiem skolēnu zināšanās, eksāmeni vieglāki nebūšot. Jā, ir izglītības iestādes, kurās vien vai otru apsvērumu dēļ skolēniem ir biežāk nācies un neobligāti ar infekciju saslimušiem skolēniem ir nācies mācīties attālināt. Šajā gadā joprojām eksāmeni, lai nokārtotu, būs nosacījums vismaz 5%. Tas absolūti nemainās. Tomēr sakot, ka tas ir nesamērīgi maz un nemotivē citīgāk mācīties izglītības un zinātnes, ministre plāno tuvāko 3 gadu laikā 4-kāršot eksāmena nokārtošanai nepieciešamo minimālo slieksni. Pašlaik, lai nokārtotu piemēram matemātikas eksāmenu, pietiek ar pareizu testa izpildi. Praksē tas nozīmētu, ka šogad vēl ar 5% pareizu atbilžu eksāmena nokārtošanai pietiktu. Nākamgad vajadzēs 10%, gadu vēlāk 15%, bet jau 2025. Gadā vismaz piektdaļai eksāmena atbildēm būtu jābūt pareizām. Izmaiņas skartu tos skolēnus, kas šogad beigs 11. Klasi un septembrī mācīsies 12. Klasē. Es esmu, protams, par to, ka būtu jāpaaugstina tas slieksnis, bet vai šobrīd ir īstais brīdis to darīt, jo skolēni nav bijuši skolā, šie 11. Klases skolēni nav bijuši skolā pusotru gadu, viņiem nevar piemērot paaugstinājumu. Signāls ir, ka eksāmeni nav vieglāki, eksāmeni ir tikpat grūti, kā vienmēr ir bijuši. Es ceru, ka tuvāko gadu laikā, kam arī noteikts pārējais periods, arī respektējot šo pandēmijas ietekmi, visiem izglītojumiem būs pietiekams atbalsta instrumentu skaits, kā individuālās konsultācijas vai mācīšanās grupas. Cēsu valsts ģimnāzijā pērn neviens skolēns eksāmenos neizkrita, un skolu pabeidza visi, kam bija jāpabeidz, turklāt pabeidza labi. Tas gan vadības ieskatā nenozīmē, ka Covidam ietekmes uz izglītību nav. Tomēr tā izglītība nav pietiekami kvalitatīvi iegūta šajā brīdī. Un vēl ir arī jāatgūst zaudētais, jo daudziem skolēniem pēc šo pusotru gadu ir zudusi motivācija, ir samazinājies darba temps. Ar kolēģiem esam pārunājuši tāpat ļoti, īpaši matemātikas skolotāju to acīmē. Taču eksāmenu satura izstrādātājs skaidro, ka no nākamā gada 12. Klašu skolēni kārtos eksāmenu pēc jaunā standarta. Un tur aptuveni piektdaļa uzdevumu pārbaudīs pamata prasmes un zināšanas. Tādējādi izmaiņas atbalsta arī vecāku organizācijā mamām un tētiem. Es domāju, ka šeit nav tādas vietas, panikai, ka tagad vecākiem būtu ārkārtīgi jāsatrauc. Šis ir tas laiks, kad bez zināšanām arī darba tirgū tu nevar tikt uz priekšu. Piemēram, aizvadītajā mācību gadā sekmīgi nokārtot centralizēto eksāmenu, jeb iegūt 5%, nav varējuši 657 no eksāmenu kārtotājiem. Vita Anstrate, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija.